Reiz dzīvoja puisīts, kurš domāja, ka viņa uzvārds ir nedrīkst, jo viss viņam vienmēr kliedza: Jānīt, nedrīkst! Tā nu viņš ir izauga par spīti visiem aizliegumiem, bet kur ir kāds auto, kurš zināja, ka viņu sauc Paskaties, kas tas! Domāju, ka tādu izsaucienu tas saņem joprojām, arī 40 gadus pēc savas dzimšanas. Un tāpat arī tas ir radies par spīti visiem aizliegumiem un sarežģījumiem padomju cilvēku attiecībās ar automašīnu. Pats autos saimnieks Pjotrs Nazārovs tagad jau noskatās uz mums no mākoņu garažām, bet viņa sieva Ņina pastāstīja, kā viņiem klājies ar pašu būvēto auto. Машина хорошая, надежная. Я в нее влюблена, в эту машину. Ну, на полжизни с ней прошла, да? Да, полжизни. Это верно. Šī mašīna ir pat interesantāk nekā izskatās pirmajā brīdī. Padomju laikos daudz bija romantiķi, kas savu auto šādā vai tādā veidā pārbūvēja un vēlējās atšķirties no nomācošās masu produkcijas. Taču bieži vien tie bija tikai kosmētiski uzlabojumi. Šajā gadījumā auto patiešām ir paša būvēts. Tā virsbūve izgatavota vienā eksemplārā no stikla šķiedras. Krīde no finiera un tikai apakšējais rāmis ir patapināts no kaut kāda opeņa. Dzinējs ir no žiguļa, bet pārnesuma kārba esot paši izgatavot, tāpat kā priekšējais tilts. Так, ну вот это ручек нет в автомобиле, кнопочки. Пружинное устройство. При нажатии на кнопку дверь автоматически открывается сама. Вот эта конструкция кнопок действует 40 лет. Iespējams, tieši pateicoties stikla šķiedras virsbūvei, auto ir tik ilgi saglabājies. Kaut gan būsim precīzi. Visdrīzāk tas ir saglabājies tāpēc, ka Pjotrs savu auto mīlēja un zināja, kā to salabot. Viņš ar to brauca ikdienā uz darbu. Tā bija viņa vienīgā mašīna, un ar to viņš nobraucis vairāk kā 1 000 000 kilometru, nomainot 2 žiguļu motorus. Iedomājieties, vēl 2009. gadā mašīnai bija valsts tehniskās apskates uzlīme, un ar to tika braukts ikdienā. Ņina stāsta par tik tāliem un neticamiem ceļojumiem ar šo auto, kurus varētu apskaust pat mūslaika bezceļu sacensību dalībnieki. Šis aparāts savā laikā ir pabijis pašos Krievijas ziemeļos pie Norvēģijas robežas. Tas ir izbraukājis visu Baltkrieviju, Ukrainu un nonāca līdz pat Ķumeņai. Kurš no jums ar savu auto sadošotos braukt uz Ķumeņu? Tāpat arī atcerēsimies, ka tajos laikos jau nekādas viesnīcas nebija. Šo te pašgatavoto auto parādes braucienos dalībnieki bieži vien gulēja turpat mašīnās. Pjotra mašīnā to darīt bija diezgan ērti, jo viņš auto jau iecerē bija veidojis ļoti praktiski. Tam nolaidās aizmugurējais sēdeklis un tajā varēja ērti gulēt 2 cilvēki. Багажник. Вот багажник так открывался. Но ты говорил, машина должна была практичная быть. Что в ней практичного? Практичное то, что большие грузы муж провозил только на крыше. У нас не было этого прицепа, и провозились грузы на крыше. Багажник довольно просторный. А бензин где заливается? Вот бак. Справа. Ага. Он последние десятилетия ездил на газе, когда проблемы с бензином были. Ездил, поставил газовую установку. Ну, еще и газовая переключалась, и в основном ездил на газе. Но машина вечная, она же из пластмассы. Вечная, да, машина вечная. Interesanti, ka šis auto ticis pabeigts 1974. gadā. Bet daži varbūt atceras visu laiku labāko latviešu autofilmu Dāvana vientuļai sievietei, kur iznāca 1973. gadā. Dažos filmas kadros arī iemūžinātas vairākas pašgatavotās mašīnas. Domāju, ka šī filma varētu būt motivējusi darbam arī Pjotru, bet, kad vaicāja par to Ņinai, viņa sakās, ka tādu filmu nemaz neesot redzējusi. Redz, kā dzīvē gadās. Tagad tas viss šķiet pat mazliet nesaprotami, kā var cilvēks pats sev uzbūvēt mašīnu. Tagad mašīnas pārdod veikalā.
Tajos laikos tās nepārdeva vispār. Reti, kuram bija pat normāls auto, kur nu vēl paša būvēts. Varētu domāt, ka tāda auto deficīta apstākļos katram atslēdzniekam vajadzētu būvēt savu mašīnu, bet tā nenotika. Daži kaut kā izmanījās kļūt par самоделку inženieriem un kaut kā saskaņot savus projektus Maskavā. Большинство из них даже не ездили на собственных автомобилях. Автомобили использовались в парадах, на выставках. А самовыражение, выразить свои мысли вот в этом проекте. То есть возможности самодельных, конструирования самодельного безграничны. No šo laiku viedokļa auto nepieciešamā dokumentācija un rasējumi ir diezgan panaivi un vienkārši, bet tajos laikos pat tādus bija grūti dabūt, jo vienam mājās nebija ne rakstāmašīnas, ne kopējuma aparāta. Tagad mūsu laikos arī ir ļauts nodarboties ar tehnisko jaunradu un pašam būvēt auto, bet noteikumi ir daudz precīzāki. Šobrīd ministru kabinets ir apstiprinājis noteikumus, kas paredz, ka jebkurš, kuram ir vēlme kaut kādā veidā izpausties ar inženieru tehnisko domāšanu vai ar savu, teiksim, kaut kādu dvēseles lidojumu, veikt un izgatavot transporta līdzekļus paši saviem spēkiem. Protams, šajā situācijā jāņem vērā ir tas, ka izgatavojot šādus transporta līdzekļus, viņiem ir jāatbilst gan ekoloģijas, gan drošības prasībām. Būs jāgatavo tehniskā dokumentācija, noteikts projekts. Šis projekts sevī jau ietvers, lai viņā parādītos šīs gan certifikācijas prasības, gan prasības, kuras tiek kontrolētas pēc tam arī tehniskajā apskatē. Interesanti, ka mašīnai nav bijis nekāds sevišķs vārds vai nosaukums. It kā tik lolotai lietai prasās kāds mīlīgs nosaukums, bet nekā. Papīros kaut kas esot rakstīts, bet Pjotrs ar Ņinu to saukuši vienkārši par самоделку. Ņina saka, ka visus būvēšanas un remontēšanas darbus esot veicis Pjotrs pats, bet viņas īstais pienākums ir mašīnas mazgāšana. Saimnieks pats to nekad nesot darījis. Paši saprotat, tajos laikos nekāda automazgāšanas servisu nebija. Viss notika tepat pagalmā. Auto īpašniece mūs uzrunāja, vai gadījumā motoru muzejam nav nepieciešams šāds spēkrats. Jāsaka, Rīgas motoru muzeja īpašumā jau ir viena pašbūvēta mašīna, tad šis ir, kā saka, otrs tajos laikos būvētais spēkrats. Priecēja tas, ka automobīls ir salīdzinoši labā tehniskā stāvoklī. 2010. gadā spēkrats vēl izgāja tehnisko apskati un salīdzinoši nesen ir, kā saka, piedalījies satiksmē pilnvērtīgi braucis pa ielām. Visa šī pašbūvēto auto kustība Padomju Savienībā tiek stingri kontrolēta un organizēta. Ik pa laikam notiek šādu pašbūvēto auto parādes braucieni, konkursi visā Padomju Savienības teritorijā. Par šiem auto rakstu tehnikas žurnālos, it kā motivējot arī citus būvēt šādas mašīnas. Īsti gan nav saprotama komunistu loģika ļaut individam pierādīt, ka viens cilvēks savā garāžā vai šķūnītī var uzbūvēt labāku braucamo nekā Toljatti fabrika ar partiju priekšgalā. Сами можете посмотреть, какой интерес вызывали самодельные конструкции автомобилей. Площадь Домская полна народа. И автор автомобиля легенды Петр Назаров.